šīm sacensībām aizvadījām stenogramas treniņus, bija arī divi testi ar sporta automašīnām. It kā viss ir kārtībā. Domāju, ka esam gatavi šim rallijam. Trasa ir interesanti vietas, kas ir ātras ļoti, kur varbūt kādai mašīnai savādākā ir lielāks priekšrocības, bet ir arī lēnie gabali, kur mūsu mašīnai ir priekšrocības. Tā kā es domāju, ka būs labi. Nu, Somi jau vienmēr ir ātri. Arī latviešu braucēji ir ātri. Nu, tad jau redzēs, kā būs finišā, bet nu, mērķis jau viens uzvarēt. Par konkurenci es pat īsti neesmu skatījies. Es zinu, ka mums ar Ralfu priekšā ir divi Somi. Par to, cik viņi ir ātri vai cik nav ātri, par to es spriest nevaru, jo neesmu neko ne papētījis, neko. Es domāju, ka brauksim savā ritmā, un es domāju, parasti jau ir tā, ka, ja tu novrauc bez kļūdām, tas rezultāts pats no sejas atnāk. Un es domāju, un es ceru, ka šodien tā arī būs. Un jā, esam gatavojušies, bija vairāki stenogrammas treniņi, divi braukšanas treniņi ar sporta mašīnām, ar daudz noderīgiem padomiem no Pētera puses, un es domāju, ka daļai esam gatavi talsiem. Varbūt pietrūka viens treniņš, bet tas ir tikai varbūt. Bet es domāju, ka rezultāts neizpliks tā vai tā. Nu, vispār ir tā, ka man talsi nesaistās ne ar ko, jo pagājuši, kad es nobraucu talsus, un tā tas bija viens no pirmajiem rallijiem, bet man talsi vairāk asociēs ar to, ka talsos izcīnīju pirmo savu kausu vispār mūžās ar rallijā, un es ceru šogad to visu atkārtu. Mm-hmm.
Mm.